Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt valsts lielākajā daļā spoži spīd saule un gaisa temperatūras vārstās no plus 5 līdz plus 8 grādiem. Valdošais mērens ziemeļa austrumu vējš. Dienā vējš pastiprināsies brāzmās līdz 10-16 metriem sekundē. Diena lielākoties ir saulēna, bet dienas otrajā pusē vairāk mākoņu būs Latgalē, tāpat arī Sēlijā un vēlā vakar pusē iespējams arī pavisam neliels īslaicīgs lietus. Dienā gaisa temperatūra būs robežās līdz plus 11 plus 17 grādiem, bet nedaudz vēsāks laiks ir gaidāms Kurzemes līča piekrastē, tur līdz plus 10 plus 12 grādiem, bet valsts vidienē gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 17 plus 18. Par laikapstākļiem Rīgā, tad Rīgā šobrīd gaisa temperatūra plus 7, spīd saule, dienā tā paaugstināsies līdz plus 16 plus 18 grādiem, vakar pusē līdz plus 13, diena lielākoties saulaina, bet arī Rīgā ir gaidāms brāzmains ziemeļaustrums.